Šie dziesmu un deju svētki ir īpaši divām dziesmām. Dziesmai Teteris un Annijai dziesmai Teteris. Viņas ir māte un meita, abas dzied un dejo Ņujorkas kolektīvos. Dziesma pati gan dzimusi Latvijā, taču mīlestību atradusi Amerikā un tur dzimusi arī meita. Dziesmai nepatīk latviešu dalīt diasporā un Latvijā mītošos, taču viņas mēs, ka būt latvietim ārzemēs ir dārgs hobijs. Jo arī visi izdevumi, lai nokļūtu uz dziesmu svētkiem, jāsedz pašiem. Ar abām dziesmām tikās Aikins. Abas dziesmas šodien satiekam Arēnā Rīga. Starp lielajiem un mazajiem dejotājiem. Viņas atnākušas paskatīties mēģinājumu koncertu uzvedumam Balts, jo koncertu laikā pašām jāuzstājas citā vietā. Dziesma ir dzimusi Latvijā, un viņas vārdu izdomāja tētis. Dziesmu svētku 100 gadi, vai teikšu, cik man gadu, bet dziesmu svētku 100 gadi, 73. Gadā vasarā. Un pēc tam īsti uzzināju, ka mana mamma gaida bērniņu. Un mans tētis ar dzirdīgām ausīm, vienmēr tāds sabiedrības dvēseli, teica, nu, ja būs meita, būs dziesma. Dziesma uzskata, ka šis nav parasts vārds. Ja mums ir daudzas Annas vai Ilzes, es gluži tā nevarēju darīt visādas lietas. Man bija tomēr jādomā par to manu vārdu, jo ja kāds runāja pa dziesmu, tad viņi droši vien runāja pa man tajā mirklī. Pēc mācībām Kalifornijā dziesma tur palika. Satika savu vīru latvietu un aprecējās. Nesen ģimene pārvācās uz Ņūdžersiju un palīdz Ņujorkas latviešu deju kolektīvam. Bet pat arī dziedu latviešu korī, rīkoja tikko saulgriežu svētkus Ņūdžersijas piedainas īpašumā. Daudzi nemaz nezina, ka ārzemēs mītošie latviešu kolektīvi paši apmaksā visus ceļa izdevumus, lai atbrauktu uz svētkiem. Būt latvietim ārzemēs ir tāds ļoti dārgs hobijs. Ļoti dārgs, jo par visu tev pašam ir jāmaksā un vēl jāpiemaksā. Teiksim, dejošana vai dziedāšana, tā patiesība sakot ir daļa no tā, kas mēs esam, lai mēs tanī Amerikā vai kādā citā zemē izdzīvot, jo tas ir, kā mēs sevi nosaucam pa latviešiem, jo tas ir, kāpēc mēs to daram, ir patiesība sakot, lai saglabātu savu identitāti. Un vēl dziesmai nepatīk dalījums trimdas, klaida latviešos vai diasporā. Es godīgi runāju, uzskatu sev pa īstu latvietu, jo es braucu uz Latviju visu laiku, es mājās runāju latviešu valodā, mani meita ir gājusi uz latviešu skolu, es esmu mācījusi latviešu skolā. Ar savu meitu Anniju ģimene runā tikai latviešu valodā, un arī Annijai otrs vārds ir dziesma. Mana vecmamas vārda bija Anna, un mana omas vārda bija Vija. Un tādēļ palika Annija. Kā bija devis mammai vārds dziesma, tādēļ palika otrais vārds dziesma, un tādēļ Annija dziesma. Vien no vārdām tur ir Vija, un Vija, tu var saprast, latviešu tautā man īpaši patīk, kad tu Vija iekšā, tā kā tu Vija vainagā, tur puķis iekšā. Vienmēr, lai sataisītu kopā sabiedrību, un tā man ir arī daļa no tās dvēseles, un kā arī tā dziesma daļa ir īpaši no tās dvēseles. Annija studē operu dziedāšanu un var teikt, ka dziesma caurvīs viņas mūžu. Bet latvietība caurvī viņas vasaras, jo uz mammas dzimteni ģimene brauc katru gadu. Dziesma atzīst, ka šajos svētkos gandrīz nemaz neguļ. Tik daudz, kas jāpaspēj, tik daudz, kas jāredz un jābauda. Dziesma un Annija dziesma iet pretī svētkiem ar atvērtu dvēseli. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.